Tad šāda veida stropi Baltijas teritorijā tika izmantoti, ja ne simtiem, tad varbūt pat tūkstošiem gadu. Etnogrāfiskā brīvdabas muzejā tādi un līdzīgi viņi ir, un daži pat pilnīgi darbojušās stāvokli. Šī nu ir tāda kā rekonstrukcija. Nu, es sen biju vēlējies kolēģiem parādīt to, ar ko es nodarbojos, jo stāstīt ir viena lieta, bet nu, parādīt vienu no maniem labākiem darinājumiem ir pavisam kaut kas cits. Tad nu, es viņu esmu uzstādījis pie ieejas mūsu taksimetra parkā. Kolēģi varēs redzēt, novērtēt to, ko es esmu izdarījis. Tātad par konstrukciju. No liepas koka bloķu divus gadus es taisīju šo te bloķi, jo viņu nācās ļoti grūti žāvēt, lai neviedojās lielas plaisas. Jumtiņu uztaisīju ar stilizētiem jumiem. Šie te, ko jūs redzat, ir ar zirdziņiem, ir arī ar lāčiem. Un ozolu šindeļu jumts. Tas ir bitīts par šo spraugu lien iekšā, lien uz augšu, karina tādas kā mēles. Un viss notiek. Tad, kad pienāk īstais laiks, otrā pusē ir izņemamā sprauga, kur izņem medu ārā. Apmēram šitik tālu atstāja bitēm, kur ziemot, pāri jau visu var izgriezt un lietot. Medus ir ļoti labs un unikāls.